Redzēju, nu arī es pēc iedomājos atceroties to video filmēšanu, tas ar ko mēs nodarbojāmies un tas par ko mēs tajā brīdī satraucāmies, bija sociālā distancēšanās, lai mums ir laba distance vienam no otra un ja tur skaties uz sliedēm, ja tu eji pa vienām un otrs iet pa otrām, tā ir diezgan laba distance. 2 metri stabili tur būs un tas ir vienīgais par ko mēs satraucāmies tajā konkrētajā brīdī. Un es pa īstam esmu tiešām priecīgs par aizrādījumu un arī par formu. Jo nu, tā nav tāda varbūt pašsaprotama lieta, jo ja tu ikdienā nedzirdi visu laiku no vienas vietas par to, ka uz sliedēm notiek kāds negadījums, nu, nav tāda sajūta, ka tā ir kaut kāda bīstama nodarbošanās, ko ir, manuprāt, ļoti dabiski un ļoti viegli aizmirst. Un arī, jā, ņemot vērā visu to, nu, to milzīgo, nezinu, pieņemsim tās pašas kīno pasaules piedāvājumu, nu, kad tu skaties Mission Impossible un līdzīgus izstrādājumus, zin kā, staigāt pa sliedēm, nav baigā sajūta, ka tas ir bīstami. Bet labā ziņa ir tā, ka mēs varam nonākt pie sev vajadzīgās informācijas, ka mūsu gadījumā nav nekādas vēlmes kādam pierādīt, ka es varu izdarīt kaut ko, kas ir aizliegts. Bet tas ir jāsaskaņo un tas, tā ir tā lietu kārtība, kā tas notiek. Es neko sarežģītu neredzu un ja man vajag filmēt kādreiz video un tieši uz dzelzceļa vai vilcienā, un ja to ir iespējams sarunāt ar Latvijas dzelzceļu, es tikai priecīgs par to. Un arī tajā, nu, ko Nils teica par lielajiem un drošajiem vilcieniem, kas iet uz sliedēm, un ir ļoti paredzami un skaidrs, kur viņš virzīsies, un tur viss ir tik droši un tik saprotami. Iespējams, ka tā lieta un tā problēma, par ko mums te ir vairāk jārunā, kā mums nu, tā veiklāk nomainīt to apziņu par to, ka tas ir, tur bīstamības elements ir diezgan liels, un viņš nekur nav pazudis, un viņš nav bijis atcelts. Ņemot vairāk, nu, mēs par to tagad runājam, es ļoti ceru, ka mēs to arī atgādināsim cilvēkiem. Un es domāju, ka tā runāšana ir tā mūžīga lieta, kur jārunā un jārunā, jo tiklīdz jūs būsiet gan daudziem izstāstījuši, ka tas ir bīstami un visu kādu laiku par to atcerēsies, atkal kāds par to aizmirsīs.